Labdien, cienīgie kolēģi! Pirms mēs satvainojos, ka nācās tā izdarīt, un ka vakar vienkārši kaut kā nebija tik aktuāli Laucesas pagasts, mums šodien pēc Civilās aizsardzības komisijas, teiksim, sēdes laikā Vukts ieteica arī, jo situācija pamainījās Laucesas pagasts attiecībā dārzkopības kolektīvu, un ka jāiekļautās sarakstā Laucesas pagasts, bet pirms mēs teiksim, sākam dienas kārtības jautājumu iztirzāšanu, nelielas bildes palaidīs attiecībā uz to, kas šodien ir, un situācija pasliktinās ar katru stundu, un atkal katras kāds posmas iet, nu, divās stundās taču neaiziet, ir sevišķi tagad gan Pilskalnes pagastā, gan dviete Bebrene, tur Zariņa, dviete valsts ceļš, es domāju, ka tur ilgi nebūs izbraucams, Irina Lūdze. Uz lielu ekrānu var to visu parādīt, jo mēs neredzam. Ieslēdziet, lūdzu, tikai ekrānu, kur ir nosaukums 3103DS, lai jūs redzētu tikai to. Tas ir viņu man ieslēdziet, vēlreiz atkārt. Pašiem tur jānospiež, jā? Jā, divas reizes nospiediet uz tā, un tad atversies tikai tas ekrāns. Nu, man neatveras. Tā vēlreiz nosaus. Neatveras. Nā, nošērot nevar kā? Nu jā, ar mūsu gīmiem. Viss palielinājas tikai reizē ar mūsu gīmiem. Jā, nošērot vajag. Tūlīt mēģinās, jā, Irina, pagaida druska. Jā. Nu, nevar, viņa taču ir WhatsAppā sūtīta, Vitāli. Mēs tagad mēģinām no WhatsAppa izņemt. Viss kārtība, redzams. Jā, tās ir Ludmilas Rieksteņa sūtītās bildes, tātad tas ir Pilskalnes pagasts. Pristainas ceļš, ko jūs tagad rādat. Kāds? Pristainas ceļš uz laukiem, ka braucot. Jau nevar aizbraukt, es vakar jau netiku jau uz turieni. Tas jau uz lauku mājām netiek jau viss. Jā. Tas ir pristainas ceļš. Nākušu. Jā, tas ir Īvetas Plones sūtītais. Jā. Zariņa diete. Zariņa, jā. Pamatīgi ūdenskritums pat jau laikam, kur Facebook arī bija šī bilde, manuprāt. Jā, bet šo ceļu mēs jau vairākus gadus atpakaļ remontējām. Pa labi. Tas ir valsts ceļš, Viktor. Ai, vai valsts? Neremontējām. Nu, ne mēs, bet nu bija remontēts. Ne jau, neremontējām mēs viņu. A, kas, valsts? Tas ir valsts ceļš. Nu, es saku, valsts remontēja. Nu, jā. Nu, jā. Atrūbas zemceļa nevarēja uzreiz ielikt. Tur ir atrūbas zemceļa. Vai te līdzētu pie šādas traumas un pie tādā? Nu, neko nelīdzētu. Nu, viņi pēdējā reizē, godīgi sakot, pēc tā pēdējā skalojuma ielika divas metrīgās caurtikas. Nu, ceļš īstenībā vēl nav pārauts par dīnumu. Tā ka varbūt arī palīdzēs. Mhm. Šitas ir Tabores pagasts. Tālāk peldēt aizliegts. Nu tā. Tas atram, ka skandināli variāti.
Nē, nu briesmīgi, ja vēl tos ceļus sabojās, tad pavisam traki, nu. Tad vieta no gadījuma. Tā tālāk, kas tur ir? Šitas. Viss. Tā, nu, jā. Tā, cienījami kolēgi, jūs redzējāt tādas nelielas dažas bildes un to, ko, teiksim, rādīja. Šeit jau, teiksim, to, ko mēs paši esam bildījuši, teiksim, bildējuši, bet to, ko mēs no rīta redzējām, ko Vukts ir sabildējis no drona augšā, jā, gan pilsētu, gan teiksim, pagastus, jā, nu, tā bilde ir daudz iespaidīgāka, kad no augšas skatāmies. Jā. Piemēram, man liekas tagad, tajā, kā viņu šitajā te līksnes kooperatīvā, tur varbūt kādas 10-10 mājasņas ir palikušas, kas ne zem ūdens. Viss pārējais, viss ir zem ūdens. Laucas es pagast arī, tāpēc mēs šodien... Tāpēc šodien ir izsludināta ārkārtas sēde ar vienu jautājumu par grozījumu Augšdaugavas novada pašvaldības domes 2023. Gada 3. Marta lēmuma numuru 1231 par ārkārtējās situācijas izsludināšu pieprasījumu. Ināra Lūdzu. Cienījamie deputāti, lūdzu jūs pieņemt lēmumu un izdarīt grozījumu uz 30. Marta lēmumā 1231 par ārkārtējās situācijas izsludināšanas pieprasījumu un papildināt pirmo punktu, tātad izsludināt, lūgt ministru kabinetam izsludināt ārkārtējo situāciju arī Laucesas pagastā. Lūdzu jautājumus, kolēģi. Man ir jautājums, bet varbūt tā, vakar es klausījos to, ko Sprindžuks teica, ministres. Godīgi sakot, es nezinu, ko viņš tur teica, nedzirdēju, varbūt paldies Dievam, bet to, ko mēs šodien bija cilvēks atsies komisijas sēde un ko Vukt vadība, teiksim, pielīdzina šī gada, teiksim, palu vai plūdus, tuvu 13. Gada jau pašais līmenim, un neviens neiebilda no komisijas absolūti par ārkārtas situācijas pieprasīšanu, izsludināšanu Augšdaugavas novadā, un vēl Daugavpili neskāra, nerunāja par Daugavpili un prasīt ministru kabinetam to izsludināt. Jā. Viņa iebildums bija, ka nav ievērota procedūra. Nu, es saprotu par civilu aizsardzību. Jā. Nu, mēs no civilās aizsardzības šodien esmu jau gatavs. To nevajadzēja tagad pieminēt lēmumā, ka pamatojot. Nu, nē, tas ir atsevišķi aiziet, jā. Tas viņi paši aizsūta, jā. Tas, ka viņš tur arī tās muļķības sarunāja attiecībā uz zemniekiem. Ka, ja pieprasīs novads ārkārtējo situāciju, tad zemnieki nesaņems apdrošināšanu. Tas ir pilnīgas muļķības, es šodien runāju arī ar apdrošinātāju kompāniju vadītājiem. Nav mums tāds risks iekļauts, neviena apdrošināšanas kompānija neiekļaut tādu risku par aplūstošajām teritorijām. Tātad, respektīvi, tā ir zemnieka izvēle, tu apzinies, tu pats sevi tātad jau pakļauj apzinātam riskam un apdrošinātāju. Vai ir tā situācija, vai nav, neviens zaudējumus nekompensēs vēl jau vairāk. Ja būs ārkārtas situācija, tad arī zemniekam ir tiesības pieprasīt zaudējumus no valsts. Tieši otrādi, jā. Tieši tā. Lūdzu vēl jautājumus, kolēgi, vai informāciju. Ja nav, tad mēs varētu nobalsot. Kas par šādu lēmu projektu? Kas par? Tā pret atturas it kā nav neviena. Paldies, lēmums pieņemts. Līdz ar to ārkārtas sēde pasludinu par slēgtu.